interešu izglītībā tātad pirmā lieta ir tātad atrast šo te dzirkstelīti, ja, kas savieno pedagogu ar apmācāmo priekšmetu, un tad, kad nu, tajā audzēknī tad izdodas to iešķilt, tad tā uzmanīgi papūst, lai sāk degt. Dažreiz paši vecāki nenovērtē to, cik ļoti liels darbs ir būt interešu izglītības skolotājiem. Un tu esi gan viņam vecāks, tu esi gan skolotājs, tu gan esi psihologs, gan viss pārējais vienā personā. Es kā skolotājs interešu izglītībā spēju dot atkal tādas lietas, kuras tas bērns, ar kurām tas bērns nav saskāries skolā. Un tas ir arī... Nu, jā, un tā vēl no citām vērtībām, tad runājot, tā noteikti ir emocionālā pasaule, jo emocijas ir, jā, interešu izglītības viena no svarīgākajām vispār lietām, lai bērns spētu piederēt kaut kam, jā. Tāpat arī, jā, ja piederība runā, tad tā ir tā identificēšanās ar kādu konkrētu vietu. Un šī ir tā nelielā kopiena, kad mēs atrodam to savu interesi, kur mēs gribam darboties. Tad mēs varam ar pilniem spēkiem tur nodoties, un tā ir tā piederības sajūta, ka mēs neesam vieni, ir cilvēki apkārt, kas mūs saprot, un tas ir vajadzīgs ik katram no mums. Tas galvenais izaicinājums ir konkurence ar telefonu un tehnoloģijām un visām tām iespējām, ko dod tas, ka tur pasvaipo un ir spēlīti un viss notiekās, un tā tieši tā konkurence, jo nu, ar to ir grūti, jā, šobrīd. Un, Daudzi vairāk grib nodarboties ar saviem telefoniem, tehnoloģijām, nekā kaut ko uztaisīt ar rokām, kaut ko taustāmu, kaut ko tiešām īstujām. Tie visi daudzi bērni kopā, un viņi bļauj un skrien, un katram ir savas īpašības, katrs ir audzināts savā veidā, savā ģimenē, un visus apvienot vienā tādā telpā un mēģināt darīt vienu lietu, man liekas, ir vajadzīga liela pacietība un spēks un nervi. Viņi ļoti grib šo te brīvību, šo te radošumu, šo tā kopā būšanu. Galvenais, viņi grib fiziski saskarties. Viņi grib izkustēties fiziski, jo tas, kā es izpaužos ar žestu, ar mīmiku, ar acu skatienu, tas nav nevienā mācību priekšmetā. Jo mums nav tāda iespēja, kā agrāk pagalmos skraidīt, kontaktēties ar bērniem, tas kontakts pietrūkst baigi, tā ka interešu izglītībā arī tādu variantu piedāva ļoti labu, kad var sadarboties ar citiem bērniem. Tā ka vecākiem novēlu spākus, lai viņi varētu tos bērnus atvest uz interešu izglītību. Un es vienmēr saku, kad man galvenais ir tas audzēknis, ja? Un es saprotu, kad man viņam jāiedot tāda kvalitāte tajā, ko mēs nodarbojamies, ja? Lai tā būtu arī zinām alternatīvu tai profesijai, ko viņš uzvēlēsies tālāk. Tā dot reālu iespēju un pat spēju saprast, kas tu esi. Atrast savus talantus un palīdz turpmāk dzīvē iet pareizu ceļu. Manai personībai, es domāju, ja man būtu jāliek tādos svara kausos, cik man ir devusi interešu izglītība un izglītības iestādes, kas ir skolas, es domāju, ka tur būtu diezgan liels līdzsvars, tur nesvārtos uz vienu un otru pusi. Saviem kolēģiem es ļoti, ļoti novēlu deksmi, atrast piepildījumu sev, piepildīt sevi, īstenot sevi, un līdz ar to būs arī tā bagātība, ko dot pārējiem. Dārgie draugi, jūs zināt, ka šis laiks galīgi nav viegls. Turieties, pilnveidojieties, un es zinu, ka jūs, ja nebūtu radoši, jūs nebūtu skolotāji. Jūs esat labākie. Visums nevar ignorēt vienu lietu, neatlaidību. Turpināt, iet, neapstāties. Gan pedagogiem, gan skolāniem. No visas sirds.